Re! Viss ēters ir te! Pēc dažām minūtēm no brīvības pieminekļa Rīgā sāksies gājiens ar moto par atbrīvošanos no padomju mantojuma. Gājienā aicināti piedalīties visi Latvijas patrioti, arī tie, kuru dzimtā valoda nav latviešu, bet kuri ciena latviskās vērtības. Un taisnāt ceļā cauri Vecrīgai gājiena dalībnieki dosies Pārdaugavas virzienā, kur pasākumu noslēgs pie pieminekļa Uzvaras parkā. Bet gājiena sākuma punktā pie brīvības pieminekļa šobrīd atrodas žurnāliste Vita Anstrate, lai pastāstītu vairāk. Sveika, Vita, un vārds tev. Sveika, Laura, sveicināti skatītāji. Jā, kā tu jau teici, atrodamies gājiena starta punktā pie brīvības pieminekļa. Varam dzirdēt, ka pasākums ir sācies un ir sanākuši ļoti daudz cilvēku. Es manais muguras viņus varat redzēt, un viņi te faktiski apkārt ir vēl vairāk. Pašlaik skan valsts himna, un tad pēc dažām minūtēm visi šie cilvēki dosies taisnāt ceļā cauri Vecrīgai pāri akmens tiltam uz Pārdaugavu, kur Uzvaras parkā atrodas šis te pieminekls. Tur pasākumu ir plānots noslēgt ar koncertu un organizatoru uzrunām. Piebildīšu, ka šī ir pilsoniska iniciatīva, kas radās pēc pagājušās nedēļas notikumiem Pārdaugavā pie pieminekļa 9. un 10. maijā, kad par spīti vairāk kārtējiem aicinājumiem uz turieni nedoties, cilvēki tomēr tur drūzmējās un daudzi no viņiem visai atklāti atklāja, ka atbalsta Krievijas sākto karu Ukrainā. Un šodien gājienu dalībnieku mērķis ir miermīlīgā veidā demonstrēt savu attieksmi, kā arī viņiem ir trīs skaidras prasības. Pirmā no tām ir atbrīvoties no padomju mantojuma, nojaukt visus padomju režīmu, slavinošos pieminekļus, citu simboliku, kā arī mainīt ielu nosaukums, kas ir saistīts ar šo režīmu. Otrais – aizliegt ieņemt amatus valsts un pašvaldību institūcijās prokremliski noskaņotām personām. Un visbeidzot, trešais – panākt Latvijai nelojālu personu izraidīšanu no valsts un pilsonības atņemšanu viņiem. Vēl nobeigumā piebildīšu, tā kā par šo jautājumu sabiedrībā ir ļoti daudz pievērsta uzmanība, tad šodien pastiprinātā režīmā šeit dežūrē arī policija un gājienu norisei sekosim līdz arī mēs Latvijas televīzijā. Varam dzirdēt, ka tikko izskanēja valsts himna, un es domāju, ka drīz tiks dots starts.